Mums bija vasaras nometne. Bija daudz brīnišķīgi mirkļi, bija labi dievkalpojumi, labs vārds bija. Un Dievs manā dzīvē daudz ko izmainīja. Un man sirds tika izmainīta. Un es sajūtu tādu baigo Dievu uguni sevi iekšā. Un Dievs tā kā pēc tās nometnes, es pirms tam strādāju. Un Dievs pēc nometnes tā kā daudz ko sāk mainīt pie manas. Un viens bija tas, ka es pirms tam bija daudz lietas. Nu, kaut kur es gāju, es darīju, es skrēju. Es ļoti daudz reizes pamedu savu ģimeni. Es ļoti sāpināju savu ģimeni, es sāpināju savu sievu. Dēļ tā, ka vienkārši man bija jāiet, kaut kas lietas jādara. Man bija jāstrādā, man nebija laika. Sieva ļoti pārdzīvoja, bija maz bērni. Sievai bija grūti, nebija vīrs, nebija atbalsts, nebija plecu, uz kā paļauties. Vienkārši savu egoismu. Nē, man tas ir jādara, man tur ir jābūt. Un mūsu dzīvē bija daudz kalni lejas. Mēs gājām ļoti tādām vētrainām situācijām cauri attiecībās. Un viens, ko es sapratu arī, un klausoties arī daudz dievkalpojumus. Un savā dzīvē es to sapratu, ka Dievam nevajag neko citu, kā viņam vajag tevi. Pirmais viņam vajag tevi, tavu sirdi un attiecības ar tevi. Un vienkārši, pa cik es biju daudz, kur skrējis, un es biju daudz, vienkārši daudz laika veltīju sārpus mājām, un es nebiju tāds, nu, kā pienākas īstam vīram savā ģimenē, es nebiju labs tēvs saviem bērniem, vienmēr man bija kaut kur jāiet. Un Dievs tā kā lika manā sirdī vienkārši atstāt visas lietas, un viņš, nu, grib mani, tikai es un Dievs. Kaut ko mainīt pie maniem, kaut ko pilnveidot, kaut ko runāt. Bet ko es sapratu, ej projām. Man bija jāaiziet no darba. Un es pirms tam biju arī aizgājis vienā reizē, es biju strādājis. Un arī es biju tad nepaklausi, neaizgāju no viena darba. Es ļoti smagu, nu, cietu pats. Un es varēju uzskat, nu, ka nebija Dieva roka par manim. Es ļoti gāju tādām, nu, grūtām situācijām dzīvē cauri. Un es negribēju to atkārtot, es vienkārši paklausīju Dievam. Mēs ar sievu ļoti daudz par to lūdzām, mums abiem bija miers, pieņemot to lēmumu. Es aizgāju projām. Protams, ka iekšā bija ļoti liels nemiers. Visu laiku tu saproti, tu esi vīrs, tu esi apgādnieks vai ģimenei, kā būs, darbs nav. Bet Dievs pirms tam mums bija devs tādu apstiprinājumu. Es par jums parūpēšos un es jūs nodrošināšu, bet paklausu man. Un es saprotu, ka es pirmā reize nebiju paklausījis, es tagad negribēju vienkārši nepaklausīt. Mēs gājām, mēs to soli spērām. Man nebija pirms tam ļoti labas attiecības ar Dievu varbūt, bet tagad es sapratu šajā laikā, es ļoti attiecības esmu ar Dievu uzlabojis. Dievs man spied uz ceļiem. Es nevarēju vienkārši, nu, tā palūkt sēdot, kā man bija jālūdz, es nācu uz ceļiem. Es nācu uz ceļiem, es nācu patiesā pielūksmē, es nācu patiesā grēku nožēlā, visu, ko es esmu runājis, kā es esmu dzīvojis, ko es esmu darījis, kā es esmu sāpinājis cilvēku savu ģimeni. Es Dievam vienkārši izlūdzu to, es nes pie viņa kājām. Es jūtu tādu atvieglojumu manā sirdī, kas ienāca. Dievs ļoti daudz veida vārdā, ļoti daudz lietas mums atklāja. Dievs ļoti labi runā uz mums. Bet viena lieta, ko es sapratu, ka Dievam nevajag, nu, ka mēs kaut kur skrienam pa galvu, pa kaku, bet pats pirmais ir attiecības ar viņu. Laiks viņam kaut vai vienkārši ej, vienkārši paklusē, bet vienkārši gaida uz viņu, saka, šis laiks Dievs ir priekš tevī. Un šajā laikā, šajās trijās nedēļās, Dievs mums katru nedēļu ir iedevis naudas summu tik, cik mums ir vajadzīgs. Mums ir ienākusi nauda tik, cik mums ir vajadzīgs. Mēs bijām nometnē tagad, vienkārši atnāk īziņa, ieskait naudu. Sieva bija mājās ļoti daudz sataisījusi, nu, ziemas velts tur, ievārījums tur. Mēs tur iedēvām brāļiem no Liepājas. Nu, vienkārši tāpat tās aizdiet savām ģimenēm. Pēc pāris dienām mums atbrauc cilvēks ar divām kastēm ap pārtika atved uz mājām. Un tas ir tas dod, tas sēšanas principi, paklaus. Jūs saka, paklaus man, es par jums parūpēšos un es jūs nodrošināšu.
Un tu saproti, ka Dievs ir ļoti mīļš tēvs un ka viņš gādās, viņš rūpēsies. Bet pirmais, ko es sapratu, paklausiet un veltiet laiku viņam. Un tad sargājiet savu sirdi un Dievs jums dos, meklējiet prieku viņā un Dievs jums dos pēc kā jūs ir cilvēks. Slāv Dievam! Amen!